Kosmosa entuziasts Pauls Irbīns ideju par plašu izziņas centru Cēsīs, kurā bērniem smelties zināšanas par kosmosu un ar to saistītām zinātnēm, lolojas jau vairāk nekā 10 gadus. Šodien, kad būvlaukumā jau redzamas centra aprises, viņš ar milzu gandarījumu stāsta, kā šeit izskatīsies jau pēc gada. Šeit būs ieeja centrā un šeit pavērsies tāds Milzīga instalācija, šeit būs startautiskās kosmosa stacijas makets, tādi milzīgi bunduļi te būs apkārt. Gan apmeklētāji, gan skolēni varēs ieiet iekšā, tur varēs piedalīties dažādos eksperimentos, kosmosa misijās. Tā kā šis būs tāds centra galvenais eksponāts. Tieši zem topošās kosmosa stacijas, ēkas pamatos šodien tik ieguldīta kapsula ar vēstījumu nākamajām paaudzēm. Zīmīgi, ka arī nākotnē tā nezaudēs saikni ar ēkas apmeklētājiem. Viņā būs iekšā digitālais datu glabātājs, kurā katrs centra apmeklētājs varēs ierakstīt savu vēstījumu. Tā kā centrs, cik ilgi viņš pastāvēs, tur ir ļoti simtiem daudz gigabaitu iespējas salikt iekšā informāciju, no kapsules nāks ārā vadiņš, kurā pēc tam katrs centra apmeklētājs varēs ierakstīt savu vārdu, atstāt savu vēstījumu, un tad pēc 100, 200 vai 1000 gadiem, kad to kapsulu kāds raks ārā, viņi būs pilni ar ļoti daudz interesantiem vēstījumiem. Izziņas centra pirmajā stāvā būs ekspozīcija par cilvēku līdzinējiem sasniegumiem kosmosa izpētē. Otrajā stāvā taps ieskats, kā cilvēki var veidot apmetnes, lai strādātu uz citām planētām, bet trešais stāvs būs veltīts, lai pētītu melnos caurumus un apstākļus uz citām planētām. Mēs lielu uzsvaru liekam uz ģimenēm, lai ģimenēm šeit kopā būtu interesanti, lai viņi kopā varētu izspēlēt dažādas kosmiskas misijas, izmēģināt dažādas tehnoloģijas, iedvesmoties, redzēt, ka kosmos nav tikai raķetes un astronauti, ka tur ir medicīna, tur ir materiāli, tur ir ķīmija, bioloģija, ļoti plaušas dažādas interesantas zinātnes. Ēkas būvnieki sola, ka pirmie kosmosa izzinātāji šeit varēs ierasties nākamā gada nogalē. Celtnieki darbus nepārtrauks arī ziemā. Lai gan nams veltīts kosmosa izziņai, energoefektivitātes nolūkos tas būs savienots arī ar zemes dzīlēm. 3 km caurulis, kas ir ierats grunti, kas ņems to enerģiju no gruntiem un nodus ekai. Tad varēs apsildīt eku. Teiksim, tā uzsildīt karsto ūdeni un tā tālāk ar enerģiju no gruntiem. Bet kamēr ēku vēl tikai būvē, cītīgi strādā arī topošā centra komanda. Jāgatavo izglītojošas programmas, kā arī paši eksponāti. Kosmosa tematika tādā ziņā ir ļoti pateicīga, jo viņi sevi iemieso ļoti daudz dažādas nozares, kuras sadarbojoties savā starpā sasniedz to kosmosu. Lai uzbūvētu to raķeti un uzturētu to kosmosa staciju, ir pilnīgi visām nozarēm praktiski, kas ir, jāiesaistās ar savu tehnoloģisko sniegumu. Paulam Irbinam netrūkst ideju, kā kosmosa izziņas centru attīstīt vēl vismaz 20 gadus. Šeit varētu tapt starptautiska kosmosa vidusskola, pētniecības nolūkos pulcēties augstskolas studenti, varētu tapt dažādas ar kosmosu saistītas laboratorijas, pat mēness virsmas modelis izbraucieniem ar roveri. Mēs esam tagad tādā jaunā attīstības fāzē, kur kosmos ir šī jaunā jūra, jaunie okeāni, un mums kā valstī, kā nācijai, lai mēs augtu attīstītos, mums ir arī jāizmanto tās iespējas, ko dod šie jaunie okeāni, kosmos. Tāpēc es pārfrāzēju Krišānu Valdemāru tā arī teiktu, brauciet Latviju kosmosā. Kosmosa izziņas centra celtniecība Cēsīs izmaksās vairāk nekā 11 miljonus eiro. Savukārt izglītojoša satura un ekspozīciju tapšanai atvēlēti 2,1 miljonus eiro. Lauri Jansons, Rēnis Žagariņš, RTV.